kvalifikācija ir aizvadīta, jūtams sagurums un varētu teikt, ka daudz maz viss ir izdevies. Ceturtā vieta izcīnīta. Pirmais brauciens netika sekmīgs, jo mani palaida uzsildīt trasē riepas. Es domāju, ka ir jau dots starts un izbraucu veselu braucienu. Kaut gan pēc tam atkal man nolika tajā pašā starta pozīcijā. Tas nozīmē, viens liekas brauciens pārkarsušas riepas un varbūt netika sekmīgs, kā gribētos. Bet zināju, ka ir vēl viena iespēja, otrais brauciens, un tur sevi parādīju no labākās puses. Uzstādīju visu dienu labāko savu personīgo laiku un ceturtā vieta kabatā. Skatoties ar kādiem cilvēkiem un kādām automašīnām mēs cīnamies, tas ir Peters Solbergs ar pasaules rallija tehniku. Kens Bloks, Dorans ar pasaules rallijkrosta tehniku. Tad mēs ar rallija N grupas mašīnīti esam ceturtie un neatpaliekam tik daudz no viņiem. Tā kā ir iekšā pozitīvs un cīņas spars uz rītdienu. No visiem 22 dalībniekiem top 16 šobrīd ir tikuši tālāk. Rīt ir izslēgšanas princips. Pirmais brauc ar pēdējo, kurš zaudē, brauc mājās. Otrais brauc ar pirmspēdējo, kurš zaudē, brauc mājās. Tā kā galvenais ir uzturēt sevi fokusā, nekļūdīties, nobraukt bez kļūdām un tik top 8, un tad jau tālāk viss var sanākt un visādi var gadīties. Tagad trasa ir labāka, trasa atceros. Tagad jāmēģina sev piespiest braukt un neuztaisīt nevienu kļūdu. Kvalifikācija 8. Rezultāts nav tas sliktākais, jo esam finālos. Bet faktiski es zinu, kur es zaudēju pusotru sekundi. Faktiski vienā no pēdējiem griezieniem pātri pienācu klāt figūrai un aizslīdēju pārāk tālu. Un šeit ir katra sekundes simtdaļa ļoti no svara, tā kā rītā centīšos braukt precīzāk un tik tālāk.